Viens no neaizmirstamākajiem pasākumiem pilsētas svētkos bija starptautiskais militārās mūzikas festivāls Daugavpils 2017. Pie mums ieradās seši orķestri no dažādām pasaules valstīm. Visvairāk patīkami pārsteidza Nīderlandes karalisko gaisa spēku orķestra uzstāšanās, kuru vadada Jana Nihendaigere. Kopš 1992. Gada orķestri diriģē Martens Pineborgs. Kā atzīst mūziķis, diena, kad viņam tika paziņots par šo iecelšanu, kļuva par vienu no laimīgākajām viņa dzīvē. Man tā bija liela diena. Pie tam šajā nozīmējumā es toreiz pirmo reizi atbraucu uz Daugavpili. Man šis ir ļoti emocionāls brīdis, tas ir lieliski. Nīderlandes karalisko gaisa spēku orķestris ir pazīstams daudzās pasaules valstīs. Šis kolektīvs tiek uzskatīts par vienu no labākajiem. Kā dzīstā dalībnieki, viņi dzīvo ar šo mūziku, un iestāties viņu orķestrī nemaz neesot tik viegli. Lai spēlētu pie mums orķestrī, ir jāpabeidz konservatorija un jābūt profesionālim. Nesen mums bija vajadzīgs viens mūziķis, nācās izvēlēties vienu labāko no 10. Patiesībā nokļūt pie mums komandā nav viegli. Kā mums pastāstīja orķestra vadītāja Dejana Nihendaigere, viņa ar prieku atbrauca uz mūsu pilsētu, lai piedalītos militārās mūzikas festivālā. Jūsu pilsēta ir lieliska, pie jums dzīvo satriecoši cilvēki. Arī laikapstākļi mūs priecēja. Mums stāstīja, ka pie jums bieži līst, bet patiesībā vairāku dienu garumā spīdēja saule. Cilvēki ir ļoti draudzīgi. Bija redzams, ka viņi izbaudīja mūsu uzstāšanos, un kolektīvam tas ir labākais novērtējums. Sarunas noslēgumā Dejana apsolīja, ja orķestris saņems ielūgumu, tad viņi noteikti ieradīsies uz mūsu pilsētas svētkiem vēlreiz.